Re, viss ēters ir te! Pēc 4 gadiem būs Krišjāņa Valdemāra 200 gadu jubileja. Mēs visi zinām, ka viņš dibināja pirmo jūrskolu, tomēr Valdemārs ar savu entuziasmu aizsāk arī pirmo bibliotēku Latvijā. Tāls novads lielajai jubilejai jau sācis gatavoties, atklājot informatīvo stendu jūras malā un apsverot ideju par piemiņas namu Valdemāra pilī. Dienā, kad pašā Kolkas ragā atklāja Krišjānim Valdemāram veltītu stendu, ledens vējš gāza gandrīz no kājām, tomēr kolcenieki ar savu dziesmu bija skaļāki, tāpat ar pašu stendu. Kad iepriekšējais savu laiku nokalpojas, viņu uzliek vēl jaudīgāku. Kāda grāmatas citāti iedvesmoti. 1885. Gadā Krišjāns Valdemārs teica, kad Kolka ir Eiropas līnija kruspunkts, Eiropas vidus, Eiropas sirds. Un tas man vienkārši bija tāds atklājums, kad iedomājas, kad visa Eiropa top vēl pēc cik gadiem, un Valdemārs jau to izdomā tajos laikos. Latviešiem vajag uzdrīkstēties sapņot un domāt plašāk, tāpēc informatīvais stends Krišjānim Valdemāram veidots kā sapņu būras, kuras tur stāv kaltuši ozoli. Jūrā burinieki izmanto karodziņus, ar kuriem dod zīmes citiem kuģiem, un arī stendam izvēlēts atbilstošākais karoks. About to sail ir tiešais tulkojums, kas ir gatavs burāt. Nu, tad arī jācer, ka šis būs kā impulss kādam lielākam vēl procesam un notikumam. Tālāk idejas autoriem ir plāns līdz Valdemāra 200 gadai izveidot filmu un piemiņas namu Valdemārpilī. Ēkā, kur gandrīz 20 gadus, meistars Igurds Baņķis apmācīja jauniešus galvniecībā. Viņš rāda senus plānus, ka sākotnēji ēka bija paredzēta 3 reizes lielāka. Tajā būtu tautas nams piemiņas zāle Valdemāram, veikala kinozāle ar 400 vietām, taču projekts neizdevās un vietējie lauksaimnieki par ziedojumiem uzcēla mazāku. Igurds Baņķis uzskata, ka no privāta īpašuma tam atkal jākļūst par vietu cilvēkiem. Viņš ir domāts sabiedrībai. Viņš iesvētīts, ka sabiedrība to gribējusi. Un tā ir ļoti liela zīme arī Krišjānim Valdemāram un arī visam Talsu novadam. Ēka jau vairākus gadus stāv tukša, un tajā lēnām iet bojā vienīgā glezna ar pašu Krišjānu Valdemāru un citi darbi. Igurds Baņķis atzīst, ka sava gadu skaita dēļ viņš viens nespētu ēku atjaunot, bet gatavs kopā ar citiem entuziastiem līdz 2025. Gadam iesaistīties piemiņas mājas izveidē. Īsais termiņš viņus nebiedē. Domāju, ka Valdemārs ir tik harizmātiska un iedvesmojoša personība, jo es nebeidzu brīnīties un ar vienu jaunatklātu to spēku un jaudu, kādu Valdemārs ir devis Latvijai. Un es domāju, ka tas ir tikai jāuzsāk, un daudz cilvēki tam pievienosies, pieslēgsies un viss notiks. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakā.